Labdien, mīļie kolēģi! Nu, mēs jau tā kā esam atkal jau nedēļu nav pagājusi, ka esam tikuši tiekamies. Un šoreiz pie mums ir tātad Nacionālās bibliotekas astoņi speciālisti. Un mēs šodien apgūsim daudzas tēmas. Galvenais notikums mums būs divos, kad mēs arī visi piedalīsimies blakus pasākumu zālē. Izstādes Zudusī Latvija kultūras kanonā atklāšanā. Bērnu bibliotekā pulkstenis pus divos būs tātad radošās darbnīcas, bet šobrīd mēs tātad paklausīsimies Kristīnas Deksnes tātad šo referātu vai par biblioteku un mūžizglītību. Es domāju, ka sen jau arī mēs zinām, ka ļoti liela nozīme bibliotekāriem ir šajā mūžizglītības jautājumā. Tad mūsu resursi, kas visu to arī ļoti labi atļauj mums būt speciālistiem šajā jomā. Un lūdzu vārdu, Kristīne, tev. Labrīt, kolēģi! Nevēltinās šodienas semināru sākam ar tēmu par mūžizglītību, jo mūžizglītība ir, vai vismaz tai vajadzētu būt, daļai no ikviena cilvēka dzīves. Un kā jau mēs visi saprotam, visvienkāršākā definīcija mūžizglītība ir zināšana un prasmu apguve visa mūža garumā. Angliskais termins ir lifelong learning, un šajā terminā akcents ir uz laiku. Tas nozīmē, ka mēs šīs zināšanas un prasmes jaunāk atgūstam visa mūža garumā. Ir arī otrs termins, kas saucās life-wide learning, kur akcents ir uz plašumu. Tas nozīmē, ka mēs jaunās zināšanas un prasmes apgūstam jebkurā savas dzīves sfērā, vienalga vai tā būtu profesionālā jeb darba joma, vai tā būtu mūsu hobiju interešu izglītība, vai arī dažādiem ikdienas procesiem. Lai jūs nedaudz iekustinātu, es gribētu jums uzdot jautājumu. Kā jūs uzskatat, vai bibliotekas ir pilntiesīgas mūžizglītības jomas spēlētājs? Ļoti nepārliecinoši. Nākamais jautājums. Kā jums šķiet, vai bibliotekas veicina un atbalsta mūžizglītību? Jau pārliecinošā. Un vai jūs paši kā nozares speciālisti un kā cilvēki piekopjat šo te principu, mūžizglītības principu savā ikdienā? Jā. Pēdējā tā pieaugošā kārtībā. Jā, tieši tā, arī šodien patiesībā mēs visi piedalāmies šajā procesā, ko mēs varam saukt par mūžizglītību. Mēs iegūstam jaunas zināšanas, jaunu pieredzi, jo arī no pieredzes mēs daudz ko mācāmies. Un lai vēl vairāk nostiprinātu jūsu šo te pārliecību, ka bibliotekas ir pilntiesīgas mūžizglītības jomas sastāvdaļa, kā tad bibliotekas piedalās šajā mūžizglītības procesā? Pirmkārt, bibliotekas mūžizglītības procesā piedalās ar savu informācijas krājumu, kas atbalsta gan no citu nozares speciālistu, gan savu lietotāju šos pūliņus un centienus mūžizglītībā. Vienalga vai tie būtu iespiestie resursi, vai tie būtu elektroniskie resursi. Biblioteku krājums, informācijas krājums ir atbalsts mūžizglītības procesam. Tāpat bibliotekas ir vieta pašizglītībai un arī ikdienas izglītībai. Ļoti bieži pie jums uz biblioteku nāk cilvēki, kas meklē informāciju saviem hobijiem, savā, lai papildinātu, teiksim, savu formālo izglītību vai vienkārši, lai veiktu kaut kādas darbības, kas ir nepieciešamas ikdienā. Un jūs kā konsultanti tad arī palīdzat viņiem šo procesu veikšanā. Un tādā veidā jūs lietotāji iegūst jaunas zināšanas un prasmes, kas viņiem noder ikdienas dzīvē. Tā arī lietotāja izglītība, ko jūs veicat, ne tikai kursu veidā, kad jūs organizējat, piemēram, datoru apmācības senioriem vai cita veida apmācības, arī ikdienā atnākot lietotājiem uz bibliotēku, jūs bieži vien konsultējat lietotājus par to, kā labāk izmantot elektronisko katalogu, kā izmantot kādu datu bāzi, kā apmaksāt kādu rēķinu. Es runāju par to, ja jūs apmācat, nevis izdarat to viņu vietā, bet parādat, kā to labāk izdarīt. Arī tas
veicina šo te mūžizglītības procesu. Bibliotekas kā profesionālās pilnveides centri. Šeit iet apakšā gan dažādi pasākumi nozares speciālistiem, piemēram, semināri kā šodien, dažādi kursi. Šeit iet apakšā arī profesionālā informācija, ko mēs ikdienā sūtam caur dažādām vēstkopām, sociālajiem tīkliem un tā tālāk. Tās ir jūsu mājaslapas, kurās arī jūs paužat un izplatat šo te informāciju. Bibliotekas kā partneri mūžizglītības projektos, tie var būt dažādi mobilitātes projekti, kuros bibliotekāri bieži vien piedalās. Tie ir arī projekti, kur bibliotekas piedalās kā aktīvi partneri kopā ar dažādām mūžizglītības institūcijām. Un bibliotekas kā mūžizglītības informācijas kanāli, vienalga vai tās būtu, teiksim, dažādu mūžizglītības projektu rezultātā tapušu produktu izvietošana vai iekļaušana bibliotekas krājumā, vai tā būtu šīs informācijas ievietošana jūsu sociālajos tīklos vai mājaslapās. Šādā veidā bibliotekas piedalās tiešākajā veidā mūžizglītības procesa organizēšanā un realizēšanā. Un šodien es gribētu jums pastāstīt nedaudz sīkāk par vienu projektu, kas tiek realizēts divu gadu garumā, no 2012. Gada beigām līdz šī gada beigām. Un šis te projekts ir par un ap mūžizglītību, un arī šī te projekta rezultāti ir tālāk izmantojami bibliotekām, lai veicinātu mūžizglītības organizāciju un bibliotekas sadarbību, un lai bibliotekas būtu vēl pilntiesīgāki mūžizglītības jomas spēlētāji. Projektā piedalās gan biblioteku pārstāvi, gan mūžizglītības organizāciju pārstāvi, un geogrāfiskais apvērums ir 5 valstis – Latvija, Lietuva, Grieķija, Serbija un Čehija. Un šī te projekta mērķis ir izveidot tādu modeli, kā vislabāk, visefektīvāk popularizēt mūžizglītības projektu rezultātus tieši caur biblioteku tīklu. Un, lai šo te mērķi sasniegtu, ir jābūt kaut kādam mehānismam, procedūrām, kā tad vislabāk veidot šo te sadarbību un kā biblioteku lietotāji, kas vienlaicīgi arī ir mūžizglītības projektu rezultātu lietotāji, visefektīvāk novadīt šo te informāciju. Un projektā tika identificēti 6 soļi, lai mēs varētu kaut ko izstrādāt. Protams, ir jāapzinās šī reālā situācija un jāveic pētījums, un šīs te vajadzības jāapzina. Tad, kad ir apzināta reālā situācija, notiek modeļa izstrāde. Tālāk ir Eiropas līmeņa seminārs biblioteku pārstāvjiem, modeļa prezentēšana bibliotekās un mūžizglītības organizācijās partnervalstīs, šīta modeļa testēšana, un tālāk tiek sagatavotas vadlīnijas ar šo modeļa aprakstu un pieredzi un piemēriem. Un, protams, neatņemums šīta projekta noslēgums ir modeļa prezentēšana arī politikas veidotājiem, jo, kā jūs tālāk redzēsiet, tad arī šajā pētījumā izkristalizējās tas, ka mūžizglītības organizāciju un biblioteku sadarbību ļoti labi var veicināt tieši politikas veidotāji. Šobrīd projekts ir ticis līdz pirmspēdējiem solim, kad tiek gatavota šīs publikācija jeb vadlīnijas. Un nedaudz sīkāk par katru no šiem soļiem un par šo te pētījumu. Tātad projekta rezultātā, kas tad tiks iegūts? Pirmkārt jau ir šis te projekta modelis, kā izplatīt mūžizglītības projektu rezultātus caur bibliotekām. Otrs iegūms ir šis te biblioteku mūžizglītības organizāciju un politikas veidotāju sadarbības uzlabošana.
Un trešais rezultāts ir šīs te vadlīnijas ir publikācija, kas tālāk tad varētu palīdzēt arī visām projektu partnervalstu bibliotekām šo te modeli tālāk izmantot un realizēt šo te sadarbību. Un lai sasniegtu šos te projektā izvirzītos mērķus, projektam ir arī vairāk uzdevumi. Pirmkārt, tas ir atrast iemeslu un noskaidrot, vai bibliotēku un mūžizglītības organizāciju un politikas veidotāju starpā pastāv kādas sadarbības problēmas, un ja pastāv, tad kāpēc. Tāpat arī piedāvāt iespējas, kā visām šīm te trim pusēm vislabāk sadarboties, tā, lai tas būtu mūžizglītības procesam bagātinoši, un arī atrast veidus, kā visefektīvāk izplatīt mūžizglītības projektu rezultātus, izmantojot bibliotekas, jo tas nodrošina arī šo te mūžizglītības projektu rezultātu ilgtspēju. Un, ja mēs runājam par situācijas izpēti, tad jā, šis bija projekta pirmais solis, un norisinājās pusgadu visās 500 partneru valstīs, un no metodēm tika izmantotas anketēšanas metode, kā kvantitatīvās metodes pārstāvi, un tika savāktas 830 anketas, un no kvalitatīvajām metodēm tika izmantotas intervijas kopumā 53. Un šajā te pētījumā bija svarīgi noskaidrot, vai un kāpēc eksistē sadarbības problēmas, kā labāk sadarboties, kā veiksmīgāk izplatīt mūžizglītības projektu rezultātus, un vai biblioteka darbiniekiem ir nepieciešams kādas papildus zināšanas vai prasmes, lai veiksmīgāk tiktu ar šo te uzdevumu galā. Šeit jūs varat redzēt šo te respondentu apvērumu, gandrīz puse no tiem ir biblioteku pārstāvi. Nākamā lielākā daļa ir bibliotekas pakalpojumu saņēmēji, mūžizglītības pakalpojumu saņēmēji, mūžizglītības pārstāvi un arī dzen politikas veidotāji. Un atbildot uz visiem šiem te pētījumā izvirzītajiem jautājumiem, tad vai un kāpēc eksistē šāda problēma sadarbības? Tad atbildi pavisam vienkārši jā, sadarbības problēma eksistē. Un tie iemesli ir daudz un dažādi. Pirmkārt, tas, ka biblioteka un mūžizglītības institūcijas starpā ir zināma plaisa, tāda sajūta, ka katrs no mums runā savā valodā. Un reti, kura mūžizglītības organizācija ir iedomājusies, ka bibliotekas varētu būt kā partneris viņiem. Otrs iemesls, kāpēc eksistē problēma, ir tas, ka bibliotekas un mūžizglītības organizācijas nav pārāk labi savstarpēji pazīstamas. Tās nepārzina viena otras misiju, uzdevumu, struktūru un neredz šos te iegūmus, kādi varētu būt no kopējas sadarbības. Tāpat, kā iemesli, kāpēc eksistē sadarbības problēmas starp bibliotekām un mūžizglītības organizācijām, ir minams fakts, ka, lai gan bibliotekas apzinās sevi kā mūžizglītības sistēmas sastāvdaļu, vai nu, vairāk apzinās vai mazāk apzinās, bet šo te mūžizglītības projektu rezultātu izplatīšana nav bibliotekas prioritāte. Un arī dzen tas, ka bibliotekas un mūžizglītības organizācijas lielākoties, ja sadarbojas, tad sadarbojas periodiski atsevišķu projektu ietveros, bet šī te sadarbība nav balstīta uz ilgtspēju. Un nākamais jautājums, ko mēģināja noskaidrot projektu pētījumā, ir kā veiksmīgāk sadarboties. Un šīs iespējas ir daudz un dažādas. Pirmkārt, jau bibliotekām būtu jāinformē mūžizglītības organizāciju pārstāvjus par savām aktivitātēm, par bibliotekas funkcijām, par bibliotekas uzdevumiem un tā tālāk. Un savukārt mūžizglītības institūcijām arī būtu jāiepazīstina ar sevi, jāpastāsta, kas ir tas, ar ko viņi nodarbojas, lai veicinātu labāku izpratni bibliotekām par to, kas tad īsti ir mūžizglītības projekti un kas ir mūžizglītības projektu rezultāti. Abām pusēm ir skaidri jāredz šie iegūmi, kādi būtu no šīs sadarbības.
jo bibliotekām varbūt bibliotekas ir vairāk pieredušas, ka mums šo te funkciju ir ļoti daudz, mēs pildām ļoti daudz un dažādas funkcijas, bet mūžas izglītības organizācijas ir tomēr vairāk vai mazāk uz biznesu, teiksim tā, orientētas un viņiem ir īpaši svarīgi redzēt šos te iegūmus, kādi viņiem varētu būt no sadarbības ar bibliotekām. Un šīs te formas, kādā veidā varētu sadarboties bibliotekas un mūža izglītības organizācijas, arī ir daudz un dažādas. Tās var būt kopējas aktivitātes, semināri, diskusijas, pasākumi. Tās var būt dažāda mūža izglītības programmas projektu materiāla izvietošana gan bibliotekas fiziskajā telpā, gan projekta laikā, gan pēc tā, gan arī virtuālajā telpā ar dažādiem baneriem tā tālāk. Tā ir arī kopīga mūža izglītības projektu realizācija, kur bibliotekas piedalās nevis kā šo projektu rezultātu izplatītājs, bet arī kā pilntiesīgs projekta partneris. Un, kā jau es teicu sākumā, tad arī pētījumā parādījās šis te fakts, ka, lai veiksmīgāk noritētu sadarbības starp bibliotekām un mūža izglītības organizācijām, nepieciešama tomēr politikas veidotāju iesaistīšanās gan valsts, gan pašvaldību līmenī. Un šie te veidi, kā labāk popularizēt mūža izglītības projektu rezultātus, zināmā mērā sataukāt ar šīm te sadarbības formām, tie ir jau minētie kopīgie pasākumi. Tie ir arī ļoti interesants veids, kā popularizēt šos projektu rezultātus ir bibliotekas lietotāju iesaistīšana testēšanā. Ja, teiksim, šie rezultāti ir kādas interaktīvās spēles vai kaut kas tamlīdzīgs, tad ļoti labi var iesaistīt arī biblioteku lietotājus. Arī tas, kā mūža izglītības aktivitātēm vajadzētu kļūt par regulāru bibliotekas aktivitāšu daļu. Un, protams, kopīgi mūža izglītības programmas projektu īstenošana. Un pirms mēs pārējām pie nākamā slaida un pie pēdējā pētījuma jautājuma par zināšanām prasmēm, kā jums šķiet? Vai bibliotekāriem ir nepieciešamas kādas speciālas īpašas zināšanas un praktikas, lai efektīvāk nodrošinātu šo te mūža izglītības projektu rezultātu izplatīšanu ar bibliotekām? Vai jums šķiet, ka jums visas prasmes piemīt? Nē. Kas ir tas, kā, kāda zināšana, kas ir viņu būtu vajadzīgas? Un ja jūs uzskatāt, ka jums piemīt, tad kuras ir tās zināšanas un prasmes, kuras jums vislabāk noder, lai izplatītu šo te informāciju par mūža izglītības projektiem? Komunikācijas prasmes, jā? Pier? Jā, vēl kādas idejas? Mēs neprotam 24 stundu darbu, ko mums uzliek izdarīt 8 stundās. Jā, tā ir... Rīgas nedā Ventspils arī teikt, es arī es tik daudz par šito tematu domāju, jo mums arī tas pakalpojums, man liekas, viņš ir tāds sarežģīts pakalpojums šodien, jo tik daudz visi kā un cilvēki tver sadrumstalot, un viņiem vajag mazos teikumos, un viņiem vajag interesanti, un viss sarežģītākais, man liekas, ir saturs, un tad to saturu nogādāt pie tām, kur mēs gribam. Apmācīt, ja mēs pastāstīt, iemācīt mūža izglītību UTT, jā, saturs un kā to pasniegt. Vai tas būtu interesanti šodienas cilvēkam? Lai viņš nebētu prom, lai viņš negulētu, lai viņš nebūtu aizdzīts no skolas, daži klausās pārējie, nu tā, līdzi atnākuši snauži. Tad spēja ieinteresēt un pasniegt saturu. Jā, var izdomāt tās pīčiņas kā. Jā. Labi. Vai ir vēl kāda ideja par zināšanām un prasmēm, kas ir nepieciešams bibliotekāriem, lai veiksmīgāk izplatītu mūža izglītības projektu rezultātus? Nu labi, tad es parādīšu, kas parādījās pētījumā, kur mēs redzējām, ka puse ir arī biblioteka pārstāvi. Tātad jau minētās PR un marketinga kompetences, komunikācijas prasmes,
arī dzen, spēja un prasme komunicēt ar dažādu veidu lietotājiem, kas mums visiem piemīt. Tā ir atvērtība jaunām tendencēm un inovācijām, jo bieži vien mūža izglītības projektu rezultāti ir diezgan inovatīvi. Tās ir arī pamatzināšanas psiholoģijā, pieaugušo izglītībā, tā ir interešu aizstāvība un zināšanas arī par mūža izglītības programmu un mūža izglītības programmu projektiem. Un secinājums principā esam jau šīs te prezentācijas laikā vairāk kārt atkārtojas, bet lai to visu savilktu kopā, tad pētījumā nobeigumā tika secināts, ka sadarbības starp mūža izglītības organizācijām un bibliotekām ir nepietiekama. Un lielākoties tas ir tāpēc, ka bibliotekas un mūža izglītības institūcijas savā starpā nav pazīstamas un neizprot vienu otras misiju, raksturu, šīs te ikdienas aktivitātes un darbības principus. Tāpat mūža izglītības organizācijas nav iedomājušās, ka bibliotekas varētu būt partneri šo te projektu rezultātu izplatīšanā. Un tāpat pētījuma rezultātā tika identificēti jau konkrēti soļi, kas varētu veicināt šīs sadarbības rašanos. Un tie ieteikumiem, kas tika izstrādāti pētījuma beigās, kā galvenie ir jāmina tas, ka bibliotekām mūža izglītības institūcijām vienreiz ir jāsanāk kopā, ir jāpastāsta vienai par otru, tas var būt organizēts visdažādākā veidā, vai kopīgu semināru veidā, vai kāda cita veida pasākuma veidā. Tāpat ir jāapspriež jau pavisam konkrēti, ko katra no pusēm iegūst no šādas sadarbības. Un arī, ja ir iespējams, tad šajos te pasākumos, kur tie, kas bibliotekas un mūža izglītības pārstāvi, vajadzētu piesaistīt arī politikas veidotājus un mēģināt viņus iekustināt, lai arī viņi no šīs sava no politikas veidošanas skatu punkta veicinātu šo te sadarbību. Šeit jūs varat redzēt projekta mājaslapas adresīti, kuru var izlasīt gan par projekta mērķiem, rezultātiem, metodēm un partneriem, bet daudz būtiskāks resurss ir šis te, kas ir projekta tā saucamais toolbox, kur jūs varat izmantot kā biblioteka pārstāvi, lai iepazītos ar to, kādi ir šie te sadarbības iegūmi bibliotekām, kā sākt sadarboties, kāpēc vispār vajag sadarboties, kā labāk veikt šo te mūža izglītības projektu rezultātu izplatīšanu, kādi ir šie instrumenti un tā tālāk. Viss ir pieejams visās piecās partneru valstu valodās. Un jāsaka tā, ka uzrakstīts ir ļoti vienkāršā valodā, ko var saprast tik viens, un es no savas puses ieteiktu, ja jums ir sadarbības starp partneri no mūža izglītības organizāciju puses, vai jūs vēlētos aktivizēt šāda veida sadarbību, tad es noteikti ieteiktu apskatīties šo te resursu. Un nobeigumā jāsaka tā, ka es ceru, ka jūs turpmāk būsiet daudz pārliecinātāki par to, ka bibliotekas ir daļa no mūža izglītības procesa, ka bibliotekas veicina mūža izglītību. Un nākamreiz, kāds jums prasīs šos jautājumus, jūs jau pavisam pārliecināt un skaļi teiksiet, jā, bibliotekas to visu dara. Un mūža izglītība sniedz šo te iespēju ikvienam cilvēkam iegūt jaunas zināšanas, atrasties darba tirgu un iegūt šo te emocionālo komfortu. Tāpēc es novēlēšu jums visiem būt daļai no mūža izglītības procesa un ar savām darbībām gan bibliotekā, gan savā ikdienas dzīvē veicināt arī citu cilvēku zināšanu un prasmu iegūšanu visa mūža garumā. Paldies! Un ja ir kādi jautājumi vai komentāri par mūža izglītību vai par šo projektu, jūs droši varat rakstīt
zvanīt. Vēl kādi jautājumi? Es varu paiet. Nē, es tikai gribēju, tad daudz runāju par to, ka lai pārdomā, kādi ir iegūmi gan vienai, gan otrai pusē, tad varbūt tu diezgan ilgi jau darbojies tajā projektā, varbūt tu varētu šeit, nu, lai vienkārši tu esi tuvāk, lai auditorija nešķirstu, tas viss tā pārāk tālu un distancēti, varbūt nosauc vismaz pāris iegūmus gan vienai, gan otrai pusē. Labi, bibliotekām šis te iegūms pirmkārt ir jaunas sadarbības partneri, ar kuriem arī turpmāk, teiksim, ir iespēja piesaistīt finansējumu, kopīgi darbojoties projektos. Otrkārt, tā ir iespēja piesaistīt arī jaunus lietotājus, lietotāju grupas, jo katram projekta rezultātam ir arī sava mērķa auditorija, un ja šis te projekta rezultāts tiek izplatīts savu biblioteku, tad biblioteka ir iespēja piesaistīt jaunu mērķa auditoriju. Tā ir iespēja piedāvāt saviem lietotājiem jaunu informāciju, jaunu veidu informāciju. Mūža izglītības organizācijām arī dzen, tā ir iespēja piesaistīt jaunus partnerus un daudz ērtāk sasniegt šo te mērķu auditoriju, jo bibliotekām nāk visdažādākie lietotāji. Protams, tur ir jāskatās. Nebūs tā, ka jebkurā mūža izglītības organizācija varēs sadarboties ar jebkuru biblioteku. Ja šim te konkrētajam projektam šis te rezultāts ir, parasti tas ir, nu, tiksim, atrisēts kādai konkrētai mērķa auditorijai, tad attiecīgi tad ir jāskatās, kurai bibliotekai ir līdzīga mērķa auditorija. Un vēl mūža izglītības organizācijām šis iegūms ir tāds, ka šie te projektu rezultāti kļūst daudz ilgtspējīgāk, jo bieži vien ar projektiem ir tā, ka kamēr projekts notiek, ir mājaslapa, ir dažāda informācija, un tad, kad projekti beidzas, finansējums beidzas, tad šie te projektu rezultāti bieži vien vienkārši pazūd. Un lai šo te projektu rezultātu būtu ilgtspējīgāk un izmantojam ilgākā laikā, tad šī te sadarbība ar bibliotekām var ļoti palīdzēt. Piemēram, bija ļoti interesanti dzirdēt, kā mūžasprīdības organizāciju pārstāvi, viņiem, teiksim, mācību centram tiek projekta rezultātā rodas dažādas publikācijas. Mācību, teiksim, atbalsts mācību procesam vai tematiski dažādi mācību materiāli. Un viņi pirmo reizi šajā projektā uzzināja, ka ir tāds ISBN numurs, ar kura palīdzību, tad viņi šīs publikācijas var iesniegt arī bibliotekām, lai tas atrastu biblioteku krājumā. Tā kā tas izpirētu to, ko es teicu, kad mūža izglītības organizācijas un bibliotekas nav savstarpēji ļoti labi pazīstamas. Mums vajadzētu, parasti jau gan jāsaka tā, ka bibliotekas šajā gadījumā gaida šo iniciatīvu no mūža izglītības organizāciju puses, un tas arī varbūt būtu pareizi, bet nevienmēr, varbūt arī, protams, izņēmi, kad šo sadarbību tā kā inicē bibliotekas. Tāds Ventspils piemērs ir, ka mūsu mūža izglītība kā ierolīta, jā, sākotnē bija tā kā, nu, šeit bibliotekā, un viņa vēl rezultātā pārauga, kā Ventspils augstos tāda struktūra vienība, bet tas sākums bija savu laiku šeit galvenajā bibliotekā. Varbūt Kristīna var arī tādu kopā ar veiksmes stāstu no citām publiskajām bibliotekām, kas jau sadarbojas laikāns? Es zinu, ka no projekta dalību valstīm Lietuvā ir ļoti laba sadarbība izveidojusies. Tur ir mācību centrs, kas nodarbojas ar sieviešu tiesībām, ar šādu te tēmu. Un viņi ir izveidojuši sadarbību ar divām bibliotekām, kur šī materiāla galvenokārt tiek izvietoti elektroniskā vidē, un galvenokārt tie ir baneru veidā. Kā biblioteka savā mājas lapā ieliek šo te projekta banneri, kurš aizved uz projekta tīmekļa vietni, un šis te apmeklējums, precīzi tā ir nepateikšu, tik bija ļoti strauja audzis. Tā kā arī šādā veidā var sadarboties, un tas nemaz neprasa daudz no bibliotekas, lai šādu informāciju ievietotu savā tīmekļa vietnē. Kā tāds piemērs ir. Bet katrā ziņā
pat ja mēs tiešā veidā nesadarbojamies ar mūža izglītības organizācijām, vienalga, es jūs aicinātu būt pārliecinātākiem par to, ka bibliotekas ir pilntiesīgas mūža izglītības jomas spēlētājs un ikdienā katru dienu jūs to darat. Jūs tikai vajag apzināties, ka tas ir tas, ko sauc par mūža izglītību.